Bet, ja kurā gadījumā pamēģināsim drusku ieskatīties šodien tajā, nu, ko mēs varam par to pateikt. Bet, protams, sākot domāt par to, kā digitālā vide iedarbojās uz smadzenēm, mums jāņem vērā, ka mēs, nu, jebko, kas ir saistīts ar smadzenēm, varam saprast vismaz pagaidām, tikai tā ļoti, ļoti attālināti. Nu, mums jāņem vērā, ka smadzenes tas ir kaut kā tāds orgāns, kas sastāv no 100 miljardiem šūnu. Neironi ir nervu šūnas, un tad jūs iztēloties, nu, droši vien, ka to mēs nevar iztēloties, bet tas ir 100 miljardi, tas ir ļoti, ļoti daudz. Un starp šīm šūnām veidojās saskarstums punkti. Šīs šūnas vienotrai pieskarās, un tajos saskarstums punktos tad arī notiek visa cilvēka dzīve. Katra doma, darbība, uzvedība. Es viss veidojās šajās saskarsmes punktos, ko sauc par sinapsēm. Un tādas saskarsmes punktu ir, jeb savienojumi ir aptuveni 100 triljoni. Nu, šo arī nevar iztēloties, bet principā tas ir 300 reizes vairāk savienojumi nekā ir zvaigznes mūsu galaktikā. Nu, respektīvi, tas ir neiedomājami daudz. Un tad, ja jūs paturiet šo prātā, tad, protams, ir skaidrs, ka mūsu sapratni par to, kā īsti darbojās šis te orgāns, Mums gribētos domāt, ka mēs kaut ko saprotam, bet patiesībā pagaidām tā ir diezgan ierobežota. Mums, nu jo jebkura doma, jebkura darbība, jebkura sajūta varētu būt saistīta ar kaut kādiem savienojumiem, kur ir daudz, daudz vairāk, nekā mēs nu, vismaz pagaidām spējam kaut kā apiekt. Rest, jo mums ir tāds nenormāli sarežģīts orgāns, kurš nu, tik daudz ko nosaka par mums. Bet... Tas orgāns, protams, nav nejauši radies, un lai mēs pēc tam saprastu, kā digitālā vide ietekmē mūsu smadzenes, to, kā jaunieši domā, jūtās, uzvedās, es īsi iziešu cauri tam, ko smadzenes vispār dara. Mēs pēc tam varētu vieglāk to saprast. Nu, un tas, ko smadzenes vispār dara, kāpēc viņas ir tik sarežģīts, nu, principā viņas mums palīdz izdzīvot. Tas ir galvenais... mērķis, kāpēc viņš evolucionāri mums tāds ir attīstījušās. Un smadzenes to palīdz darīt, principā divos veidos. Viņas regulē, nu, viņas pieregulē mums elpošanu, temperatūru, sirdsdarbību, visu šos procesus, un viņas reaģē. Nu, mums ir, kā jau kurai dzīvai būtnei, mums vajag reaģēt uz kaut kādiem apkārtējiem kairinājumiem. Piemēram, ārā paliek karstāks, mēs novalkam jaku. Nu, tādā veidā līdzīgi arī smadzenes palīdz mums pielāgoties un izdzīvot. Un, principā, tas, kā tas notiek, kā mēs varam par to domāt, ir, ka smadzenēm nemitīgi jātiek galā ar kaut ko, ko mēs varam saukt par stresu vai nu, par slodzi. Restīvi visādi izaicinājumi, tur, piemēram, temperatūra, nogurums, mājas darbi, narkotiskās vielas, spiediens no vecākiem, spiediens no sabiedrības, paškritika, domas par sevi, viss šīs lietas, ar kurām jātiek galā. Nu, un tādas lietas varbūt iekšējas, tas, ko es domāju par sevi, un kas notiek man iekšā, vai ārējas. Un kas, nu, piemēram, teiksim, apkārtējo novērtējums. Nu, un tad smadzenes, principā, ka orgāns visu laiku mēģina tikt ar šīm lietām galā. Un kā jūs redzat, mēs tagad aizvien vairāk saprotam, ka tās smadzenes ir ļoti, ļoti cieši saistītas ar principā visām citām mūsu sistēmām. Nu, piemēram, ar sirds asinsot sistēmu skaidrs, bet izrādās, ka arī ar zarnām. Jo agrāk mēs domājam, ka viss mūsu sajūtas nosaka tas, kas notiek smadzenēs. Bet izrādās, ka neirotransmiteri ir daudz vairāk nevis tur, bet kuņģī un zarnu traktā. Nu, līdz ar to, piemēram, tas, kā mēs jūtamies, to daudz vairāk nosaka, piemēram, tas, ko un kā mēs ēdam. Reizēm vairāk nekā tas, ko mēs domājam. Bet, nu, vēl nedaudz padomājot tālāk par tām smadzenēm, kas tad ir tas, kā viņas mums palīdzēja izdzīvot. Un tam būs cieša saistība ar digitālo vidi. Nu, mēs kā cilvēki, cieši, kad mēs radāmies tajās senajās vietās, droši vien, ka savannā tas bija, kaut kur Āfrikā, mēs neesam īpaši piemēroti tam, lai izdzīvotu skarbos apstākļos. Mums nav ne tādu labu ragu, ne nagu, ne īpaši ātru kāju, nu, respektīvi, visi citi dzīvnieki ir daudz spēcīgāki par mums, vai daudz ātrāk vai veiklāk.
Nu, piemēram, kā mēs šādam puisītam, mēs varam iztēloties, viņam tur savannā izdzīvot vispār nebūtu reāli. Pašam cilvēks nav tā fiziski tīri piemērots. Bet mums ir radušies tādi ļoti interesanti izdzīvošanas mehānismi, tie tieši saistīti ar smadzenēm. Un tie ir mehānismi, kas mums veidojās, kad mēs jau esam mammas vedrā. Un tas ir, tā ir saikne ar šajā gadījumā to starp ar mammu, bet tas ir tas, kā mēs spējam saprast citus cilvēkus, mēs spējam sadarboties. Mums jau ļoti agri, mēs esam ļoti atkarīgi no citiem cilvēkiem. Mums izdzīvošana ir pilnībā atkarīga. Un kas ir interesanti, mēs piedzimstam, nu savā ziņā mēs visi esam pāragri dzimuši bērni. Cilvēkam vajadzētu piedzimt aptuveni gadu vēlāk, nekā mēs to darām. Un tur ir iemesli, kāpēc mēs piedzimstam it kā tik agri. Bet piedzimstot bērniņš, viņam pārtrūks nabas saita ar mammu, bet viņš joprojām nevar izdzīvot viens pats, atšķirībā no dzīvniekiem, kur diezgan ātri sāk. Un tas, kas izveidojās, ir tāds kā Wi-Fi savienojums, principā Bluetooth, ar apkārtējo pasauli, ar vispirms jau ar mammu, vai ar to pieaugušo, kas rūpējās par bērnu. Un šis te Bluetooth savienojums, kas mums palīdz izdzīvot, jo tas, kā mēs esam iemācījušies izdzīvot, ir sadarbojoties, esot kopā, esot lielās grupās. Tur viens pats cilvēks nevar izdzīvot cīņā pret, piemēram, degunradzi. Bet, nu, ja cilvēks savācās grupā, viens uztais šķēpu, viens skrien pa priekšu un citu bungas, viens kaut ko kliedz no muguras, tad citi rūpējās par bērniem tikmēr. Nu, respektīvi, kopā mēs varam ļoti daudz, nu, kā, piemēram, šobrīd mēs to redzam, mēs esam tikuši līdz tam, ka mēs varam esot dažādās vietās, piedalīties kādā konferencē, kā šī. Mums ļoti sarežģītas lietas, bet to mēs esam spējuši, tāpēc, ka mums ir tāds orgāns, kas spēj saprast un sazināties ar citiem ļoti smalkos līmeņos. Mūsu smadzenes ir tā izveidotas, kas spēj uztvert citus cilvēkus ļoti, ļoti smalki. Un tas ir atkal jau tieši tāpēc, ka tas ir veidojies tādā tik smalki, tāpēc, lai mēs izdzīvotu. Nu, un vēl smadzenes dara tādas lietas, kā mēs jau runājām. Viņas palīdz mums tik galā ar slodzēm, ar visiem stresiem. Un līdzīgi kā jebkurai, nu, teiksim, kā jebkuram muskulim, arī smadzenēm viņām ir nepieciešama slodze, lai viņas darbotos, lai viņas attīstītos. Bet, nu, reizēm tās slodzes var būt par daudz, un tad smadzenēs rodās pārslodze. Un, kad ir pārslodze, tad attiecīgi vajag atslodzes, tad smadzenēm kādu laiku vajag atpūsties, atkal atgūt enerģiju un varētu cīnīties ar visiem tiem stresiem, ar kuriem tās cīnās. Un līdzīgi kā, piemēram, tad, ja mums organismā nonāk kāda, teiksim, mēs saslimstam, ienāk kāda mikroba baciļa, mēs sākam klepot. Un tieši tāpat arī smadzenēm ir sava atbilde, ko tās dara, kad viņās ir pārāk daudz stresa, piemēram. Nu, un ir aptuveni četras lietas, ko mēs darām, kad mums ir par daudz slodzes, par daudz stresa. Un svarīgākā no tām ir, mēs izmantojam savu savienojumu, savu Wi-Fi ar apkārtējiem cilvēkiem. Mēs aprunājamies ar kādu. Mēs gribam būt kādu tuvumā. Mazs bērns, piemēram, skrien pie mammas, grib, lai viņa apkampi. Nu, tās ir, kad mēs esam pieaugušāki, tad mēs piezvanam draugiem un izejam ārā uzspēlēt futbolu, piemēram. Mēs to nedarām vienmēr apzināti. Tas nav tā, ka mēs tieši domājam, ka tas palīdzēs mums tik galā ar stresu. Bet tās ir automātiskas lietas. Mēs automātiski zinām, ka mums vajag citus cilvēkus, lai tik galā ar ikdienas problēmām. Nu, ne tikai problēmām, bet vienkārši ar dzīvošanu. Nu, un tad, ja tās slodzes ir par daudz, tad mums ieslēdzās vēl citi mehānismi. Tas, ko jūs droši vien esat daudz dzirdējuši, bēgšana vai cīņa. Mēs tad vai nu bēgam, vai arī cenšamies stāties pretim. Nu, mūsdienās tas, protams, retāk izpaužās tā fiziski. Mums nav tik vardarbīgi, paldies Dievam, sabiedrība vismaz Latvijā, ka mums bieži nāktos, teiksim, cīnīties uz ielas, lai arī reizēm var gadīties. Bet, nu, mēs, teiksim, varam kļūt agresīvi. Dusmīgi lamāties uz kādu. Nu, tā tad arī būs cīņa. Vai mēs varam, tas, ko dara tagad daudzi pusauģi, izslēgt Zoom kameru, piemēram, stundā. Nu, tā būs bēgšana.
viņa gadījumā. Nu, ja tas, tā slodze vēl no tā nesamazinās, un tas nepalīdz ar to tik galā, tad mēs sastingstam. Nu, tā ir tāda arī izdzīvošanas stratēģija. Līdzīgi kā tas, ja ieraugu lāci mežā, tad mums vajag sastingt. Nu, dzīva organismi tā dara. Mēs izliekamies miruši. Nu, un pēdējā lieta, kas ir tad, ja piedzīvotais stress ir nenormāli liels un smadzenes vispār ar to īsti nevar nekā tik galā, tad mēs disociējam. Nu, tas nozīmē, ka mēs it kā izliekamies, ka mēs tur neesam. Smadzenes it kā mēģina aizmirst par to. Tas tiek, nu, tie reizēm burtiskā nozīmē aizmirsts. Nu, piemēram, tā bieži gadās ar bērniem, kas ir piedzīvojuši nu, tādas smagas traumas, vai teiksim, fizisko vai seksuālo vardarbību. Bet katrs no šiem mehānismiem, viņš jau mums, protams, arī darbojās ikdienā. No mūsu smadzenes tā ir izveidots, ka mums ir it kā divi pedālīši. Mums ir gāzes pedāls un bremzes pedāls. Un mums laika pa laikam vajag viņus abus. Mums vajag aktivizēties, lai mēs, teiksim, lai mēs kaut ko varētu darīt. Mums vajag būt tādā uzbudinājuma stāvoklī. Mums vajag kaut kādu aktivitāti. Un reizēm mums vajag cīnīties un reizēm mums vajag beigt. Nu, un tad tikpat labi mums vajag arī piebremzēt. Nu, teiksim, tā, ka mēs esam noguruši, kad smadzenēs, ja smadzenēm vajag atpūsties, tad mēs attiecīgi sagurstam, kļūstam lēnāki, mums pamazinās interesi un mēs, teiksim, ejam gulēt. Un šīs te lietas, tās regulē ķīmijas, tās ir reāli neirofizioloģiskas norises mūsu smadzenēs. Nu, piemēram, tas gāzes pedālīts, kad ieslēdzās, jūs droši vien esat dzirdējuši tāds stresa hormons, kortizols. Kas ir riņķo mums pa smadzenēm, un arī pa visu ķermeni, un viņš ir nepieciešams, jo viņš mobilizē mūs. Un šīs ķīmijas riņķo pa noteiktiem ceļiem, bet kā ar visām lietām notiek, viņš ir labi, kad viņš ir tik, cik vajag, un viņš ir slikti, kad viņš ir daudz, ja, piemēram, kortizols ķermenī ir par daudz, tad, piemēram, var sākties dažādi iekaisumi, var pazemināties imunitāti. Tāpēc mēs runājam, ka cilvēks, kurš ir stresa stāvoklī, viņš, nu, piemēram, vieglāk saslimst. Imunitāte ir ļoti zema, piemēram, pēc negulēšanas. Ja mēs neguļam, tad smadzenēm nav iespējams atgūties no stresa. Tas gāzes pedālīts ir kā iestrēdzis. Viņš ir bijis nospiests pārāk ilgi. Nu, un sāk rasties kaut kādas problēmas. Un tās problēmas reizēm mēs redzam, tad, kad tiešām kāds no šiem pedālīšiem vienkārši ir nospiests pārāk ilgi. Nu, piemēram, ja mums ir gāze visu laiku ir iespiesta un nav iespējas smadzenēm no tā attiet, nu, tad mēs redzam, mēs pietiekami ilgi uzturamies šajā uzbudinājuma stāvoklī, vai, piemēram, cīņas vai beigšanas, un tad mēs to redzam kā trauksmi. Nu, piemēram, jaunieši, kuri it kā visu laiku ir tādā iespringumā, kuri īsti nevar nomierināties nekad. Mēs redzam, viņi kļūst, mēs to saucam, ka viņi kļūst trauksmai. Nu, un otrādāk ir jaunieši, kuriem bremzes šķiet ir norauta. Tā kā vilcienās ir tā stāvbremze. Viņu norauta, un tad it kā jaunietis netiek vērš uz priekšu. Un mēs redzam, ka viņam tas tā samazinātā interese un nogurums un apātija, viņi sāk ielikt. Un viņš jau sāk kroniski palikt noguris. Un viņš ir it kā nemotivēts, viņam zūd interesi par visu, un ja tas turpinās diezgan ilgi, tad mēs jūs to sākam saukt par depresiju. Nu, tādi divi stāvokļi, kuri nu, ir saistīti ar to, kas visticamāk smadzenēs ir pārāk daudz slodzes vai pārāk maz veidi, kā tikt ar šo slodzi galā. Nu, starp citu, izskatās, ka šobrīd tieši pandēmijas laikā tiešām ļoti daudziem jauniešiem ir kāda no šīm lietām. Šis ir pētījums, ko mēs taisījām pusauži jauniešu psihoterapijas centrā, aptaujājām jauniešus visā Latvijā. Principā mēs prasam šobrīd jauniešiem, kā viņi jūtās, tur var labajā apakšējā stūrītī redzēt, ka viens no trim jauniešiem šobrīd saka, ka viņa mentālā veselība ir slikta. Un tie divi, tās divi grafiki, kreisajā un labajā pusē, rāda, ka diezgan ievērojami mentālā veselība pasliktinājās pandēmijas laikā. Tas, kas ir pa kreisi, tas ir pirmajā vilnī, un otrais ir otrajā vilnī. Mēs redzam, ka pandēmijai ilgstot mentālā veselība diezgan strauji pasliktinās. Un ja mēs šobrīd vispār prasam jauniešiem pusaudžiem
vai pēdējo divu nedēļu laikā tev bijušas kāds mentālās problēmas, tad septiņi saka, ka jā. Nu, šis nenozīmē, protams, ka tās ir tādas, visiem tās ir klīniskas, hroniskas problēmas, bet nu, ļoti daudz jauniešu paši vismaz novērtē savu veselību kā diezgan sliktu mentālu. Un tas, ko viņi saka, kas ir tas sliktais, nu, ir pārsvarā, tas ir saistīts ar mācīšanos, 27%. Un otrs lielākais, nu, ar tām problēmām, kas šajā vecumposmā pārsvarā arī ir, ar depresiju un ar aizskaitināmību, jeb trauksmi. Un tās būs divas lielākās mentālās veselības problēmas, nu, vispār, visiem cilvēkiem. Interesanti, ka tas, kas bija netipiski, ir tas, ka uzmācīgas domas norāda tik daudzi. Un šeit, nu, tas droši vien, man no pieredzes centrā, piemēram, pārsvarā šīs uzmācīgās domas saistās ar domām par vīrusu, ar domām par saslimšanu, ar domām par to, ka šis nekad nebeigsies, ar domām, ka šis viss iet ļoti slikti un jaunietim nebūs nekādas iespējas nu, pēc tam atgriezties normālajā dzīvē. Jāatzīmē, gan, ka mēs šo pētījumu taisījām, tas sanāk novembris, decembris, Nu, droši vien tagad, kad sākus spīdēt saulu un pavasaris, šis varētu būt nedaudz mainījies. Bet tā nav situācija, kas notiek tikai pie mums. Nu, šo lietu, ka pandēmijā jaunieši piedzīvo tādas ļoti lielas nopietnas pārmaiņas, to novēro praktiski šobrīd visur pasaulē. Un šis ir UNICEF pētījums, un viņiem, kur viņi taisīja daudzās pasaules valstīs. Un tur diezgan līdzīgi rezultāti. Viņu gadījumā 3 no 4 jauniešiem saka, ka viņiem vajadzētu kaut kādu palīdzību ar fizisko un mentālo veselību. Un tie ir tiešām diezgan liela cipara. Nu lūk, bet tad mēs varam sākt padomāt nedaudz par to, kāds tam visam sakars ar digitālo. Kāds tam sakars ar attālināto. Un vai tam ir kaut kāds sakars, jo, protams, šeit ir ļoti svarīgi mēģināt saprast, kāpēc jaunieši tā jūtās. Un tā ir taisnība, ka neviens par to tā īsti nedomāja. Nu, mums likās, ka jaunieši būs varbūt vismazāk aizskartā, ne, bet cietusī grupa pandēmijā, bet izrādījās tieši pretēji. Par spīti visam, par spīti tam, ka visi ir mobilajos tīklos, mobilajos aplikācijās, soctīklos ļoti savienoti un tā, tomēr tas kaut kādā ziņā nestrādā. Smadzenēm tas kaut kā nekompensē to slodzes pārstrādāšanu, kaut kas tur nenotiek. Nu, un tad mēs pēdnieki sāk domāt, kas tas īsti varētu būt. Nu, izrādās, ka viena lieta ir, ka smadzenes tomēr diezgan atšķirīgi interpretē notikumu, kurus tās redz reālajā dzīvē, un notikumu, kuru tās redz ekrānā. Un šis ir viens no tādiem pētījumiem. Un pētījums bija tāds, ka cilvēki spēlē spēlītes. Nu, jaunieši vienkārši spēlē spēlītes. Un vienā gadījumā viņš šīs spēlītes spēlēja dzīvē, sadikušies. Un otrā gadījumā viņš spēlēja online. Tieši tās pašas spēlītes. Un tas, ko varēja redzēt, ir, ka spēlītes ir viens un tās pašas, jaunieši ir viena tie paši, bet smadzenēs, lai labajā pusē jūs to redzat, smadzenēs darbojās pilnīgi citi centri ieslēdzās. Tas nozīmē, ka smadzenes šos notikumus interpretē kā dažādas lietas. Nu, tātad sapulce reālajā dzīvē un sapulce Zoomā vai konference reālajā dzīvē, konference Zoomā, tomēr nav, nu, galīgi nav viens un tas pats, vismaz smadzenēm tā galīgi nešķiet. Un ir daudz vairāk labi iemesli, kāpēc tā varētu nešķist. Atcerties minēju, ka mums vēl esot mammas vēderā veidojās šī sarežģītā konektivitāte ar otru cilvēku smadzenēm. Šis sarežģītais Bluetooth savienojums, kurš darbojās tādos ļoti smalkos veidos, kas ļauj mums saprast, sajust, ko otrs cilvēks domā, ko otrs cilvēks jūt, un tā tālāk. Un tas ir evolucionāri ļoti sarežģīts mehānisms, kas no kā ir atkarīgi mūsu izdzīvošana. Izrādās, ka viens no veidiem, kas šajā procesā notiek, kas atļauj izveidot to savienojumu, ir acu kontakts. Un izrādās, ka
lai mūsu smadzenes saprastu, ka mēs esam savienojušies. Mēs esam kopā ar otru cilvēku, un ka šī ir it kā svarīga, nu, pietiekam svarīga sasaiste, kurā mēs varam justies labi, droši, un galvenais iegūt to sociālo iesaisti. Nu, lai šī te saskarsme mums varētu palīdzēt samazināt stresu. Un tur vajag smadzenēm acu kontaktu. Tas ir tas, kā mēs saprotam, ka nu, mēs esam kopā ar kādu cilvēku. Protams, Zoomā nav iespējams acu kontakts. Un to nekādā veidā vismaz pagaidām arī nav iespējams panākt. Nu, tur ir ļoti praktiski iemesli. Viens ir tas, ka kamera atrodas augstāk nekā ekrāns. Un mēs skatāmies it kā visu laiku. Mēs skatāmies vai uz otru cilvēku, un tātad neskatāmies paši kamerā. Vai arī mēs skatāmies kamerā, un tad mēs neskatāmies otru cilvēku acīs. Bet to jebkurā gadījumā nevarētu izdarīt, pat pielāgojot kameras, tāpēc, ka skaņa un attēls ceļo nedaudz citādos tempos, un smadzenes to interpretē kā nobīdi pārāk lielu, un smadzenes to nelasa kā reālu acu kontaktu. Un tā ir diezgan liela problēma. Un tas iespējams ir iemesls, kāpēc mēs pēc Zoom sapulcēm jūtamies nogurušāki nekā pēc sarunas reālajā dzīvē. Mēs, ka smadzenēm ir jātiek galā, mēs īsti nesaprot, kas tas ir. Mēs it kā runājam ar kādu, bet mēs neesam kontaktā. Starp citu ir daži, kas domā, ka nu, varbūt jaunajām paaudzēm attīstīsies smadzenes citādos veidos un kaut kad vairs nevajadzēs acu kontaktu. Lai tā savienotos, bet nu vismaz pagaidām to vajag. Un tad ir vēl dažādas lietas. Nu, piemēram, izrādās, ka mums smadzenēm ir smadzenes mums pēc skaņas palīdz norentēties un saka priekšā, kas notiek. Nu, piemēram, ja mēs runājam ar cilvēku, tad skaņai ir ļoti liela nozīme. Tā mums palīdz saprast, kur šis cilvēks, piemēram, atrodas. Un ja mēs runājam ar grupu, tad mēs saprotam, kurš cilvēks runā no tā, kurā vietā viņš stāv. Bet konferencēs, nu, piemēram, kā šī, lai kurš cilvēks arī nerunātu, visi skaņi nāks no mana datora skaļruņiem. Jūs varat runāt no Jelgavas, jūs varat runāt no Kuldīgas, no Lūdzes, no jebkuras vietas. Tā visi skaņi skanēs tā pilnīgi vienādi. Protams, smadzenēm tas ir... Nu, milzīgs ir tā pārsteigums. Es īsti nevaru saprast, kas tur notiek. Un tāpēc ir jāpieliek daudz lielāka enerģija, lai šo informāciju pārstrādātu. Nu, lai it kā atkodētu to. Un tad, kad ir jāieliek daudz lielāka enerģija, tad attiecīgi smadzenes daudz vairāk nogurst. Tad ir parādījies tas termins Zoom nogurums. Es noguruši pēc Zoom sapulcēm, it kā vairāk nekā pēc ierastā. Nu, vēl arī tāda lieta, kas attiecās tieši uz jauniešiem vairāk, ir tas, ka novērots fenomens, ka Zoom piedalīšanās online ar ieslēgtu kameru daudziem jauniešiem, atkal, protams, ne visiem, bet daudziem jauniešiem paaugstina trauksmi. Un tas ir saistīts ar to, ka ir sevišķi jauniešu vecuma posmā ķermenis un mūsu paša, priekšstats par sevi ir ļoti svarīgs. Jaunieši ir ļoti jutīgi pret to, kā viņi izskatās, kā citi viņus redz. Un ja viņiem ir ieslēgta šī kamera, un viņš nemitīgi redz sevi pats Zoomā, nu, tad viņam vienkārši dabiski celsies trauksme, jo viņam vajadzēs daudz vairāk domāt par to, kā tad citi viņi redz. Un tas, kāds šobrīd notiek, ir ļoti daudz skolēnu, atteikušies slēgt iekšā Zoom kameras, piemēram, par ko skolotāji tad ļoti arī attiecīgi sūdzās. Bet viņi to tā arī saka, viņi nevar ieslēgt, tāpēc, ka tad viņiem vienkārši kļūst milzīgi trauksmaini. Es to esmu novērojis arī no sevis, man šķiet, ka atstājot Zoom sapulcēs lodziņu ar pašam savu profilu, tā trauksma ir lielāka nekā bez. Nu, un tad, protams, ir milzuma daudz vēl dažādu lietu, kā mēs esam iemanījušies komunicēt, kas veido mums šo komunikācijas pieredzi, kas nav pieejams attālinātajā formātā. Un izrādās, ka tie visi ir ļoti svarīgi tam, lai mums veidotos šita pieredze saskarsmes. Nu, piemēram, visi taktilās lietas izrādās, ka ožai ir milzīga nozīme un pētījumi tagad rāda, ka mēs pat neapzināti
bet mēs varam noteikt nu, vai atpazīt savus draugus, radiniekus vienkārši pēc ožas, neapzinātā līmenī. Nu, tas arī saistīts ar revolucionāriem mehānismiem, jo oža kādreiz bija ārkārtīgi svarīga. Nu, protams, neverbālā komunikācija, viss ķermenis, tas, ko sauc par mikrokustībām. Nu, un iespējams vēl viena lieta, ko nevar kompensēt šādā veidā, ir tas, ka tomēr satiekoties, mēs darām un cevišķi jauniešu vecumposmā dažādas aktivitātes kopīgas. Un bieži tas ir arī saistīts ar ēdienu. Ir arī psiholoģiskie pētījumi, kas rāda, ka viss ātrākais un labākais veids, kā izveidot kontaktu ar cilvēku, ir kopā ar viņu paēst. Nu, tas droši arī nav nekāds pārsteigums, mēs tā arī darām. Mēs ejam ar cilvēkiem pusdienās, ar kuriem mēs gribam iepazīties. Nu, bet, piemēram, attālinātajā vidē šīs lietas vairs arī nav iespējams, un līdz ar to smadzenēms īsti nereģistrējās. Sveik. Kā, tas, jā. Labi, man ir pēdējās divās minūtēs, kas man ir palikušas kā laiks, es to noslēgšu tā pavisam īsi, iedodot dažas idejas par to, kurā virzienā var skatīties ar šo. Jo labi, mēs parunājam par to, ko dara smadzenes, mēs parunājam par to, kāpēc tās ir tik sarežģītas. Mēs parunājam par to, kāpēc tā komunicēšana un saskarsme ar citiem cilvēkiem ir tik svarīga. Un it sevišķi, kāpēc tā ir tik svarīga, lai uzturētu labu mentālo veselību. Un tad mēs sapratām, ka iespējams nu, šī attālinātā vide, viņa tiešām lielā mērā nedod šo pieredzi, un līdz ar to tas varētu būt pie vainas tajā, ka tā mentālā veselība jauniešiem šķobās šobrīd. Un pie tām problēmām, kuras mēs lielā mērā redzam. Bet, nu, varbūt tā pavisam īsti noslēdzot, ko tad darīt, ja, nu, ja mēs redzam kādus no šīs pašiem pārslodzes indikatoriem jauniešos. Un mēs redzam, ka viņiem nu, ir radušās kādas šīs uzmācīgās domas vai viņa emocijas, kļūst vai nu pārāk nospiestas, depresīvas vai pārāk uzbudināts trauksmainis. Un mēs redzam, ka viņi sāk uzvesties kaut kādos nelāgos, nevēlamos veidos. Tad šis ir tāds šobrīd lielākais pieejamais pētījums par lietām, kuras var palīdzēt samazināt jauniešu depresiju un jauniešu trauksmi. Un šīs ir pierādītākās lietas no reālās dzīves, respektīvi lietas, kuras patiešām dod efektu uz jauniešu mentālo veselību. Un kā jūs redzat, tās lietas ir diezgan vienkāršas. Tas ir miegs primāri, tas ir miegs. Tās ir visas lietas, kuras palīdz smadzenēs samazināt šo vainu atlaist gāzes pedālīti vai nedaudz samazināt šo te bremzes pedālu. Tā ir atrašanās dabā, izrādās, ka tā ir milzīga nozīme Japānā, jo šobrīd ir tāda valsts iniciatīva, kas, lai izvestu cilvēkus, to sauc par mežu terapiju, izvestu cilvēkus mežos ar terapeitisku nolūku. Plānojot vasarā šīs te jauniešu aktivitātes noteikti to vērts ņemt vērā. Fiziskās aktivitātes pat par sevi, bet arī uzturs. Izrādās, nu, kā mēs jau runājam, uzturam būs milzīga nozīme tam, lai samazinātu šos nelāgos efektus. Nu, un iesaistīšanos dažādos iedās. Starp citu arī drošība. Drošība ielās un drošība pilsētās izrādās ir viens no svarīgākajiem faktoriem jauniešu mentālajai veselībai. Labi, tas bija 30 minūtes no manis. Es teikšu paldies.